Sveicināti! Raidījums Laimes skola un vadītājs es, Rolands Eimanis. Šodien pārdomāsim ārkārtīgi svarīgas tēmas mūsu dzīvē. Un iesākšu ar to, ka gribētu jūs sveicināti pārdabiskās būtnes. Interesanti, ka pirms pāris dienām biju Valmierā un runājos ar cilvēkiem, bija gandrīz 100 sanākuši, tad uz sveicienu sveicināt pārdabiskās būtnes, to sveicienu atņēma kādi 3-4 cilvēki no 100. Tad šodien es gribētu iesākt ar kādu tēmu, kuru parādīs, ka mēs visi, es, tu, esam pārdabiskas būtnes. Laipni lūgt Laimes skolā. Tas mūsu pārdabiskums parādās divās vietās ikdienā. Mēs dzīvojam ikdienā ar to pārdabiskumu, tāpēc bieži vien pierodam un uzskatām, ka tas tā dabiski piederās, bet tā nav. Tas nav no šīs pasaules, kas mūsos ir iekšā. Un divas lietas – prāts un sirds. Par sirdi mēs jau runājām iepriekš, visu to tabulu rādīju, cik gudra ir sirds, bet kur ir tas pārdabiskums mūsu sirdī un citur tu to neatradīsi nekur šai galaktikā, izplatījumā, pasaulē, skaties, kur gribi. Spēja mīlēt. Sirdī spēja mīlēt nav no šīs pasaules, jo mīlestībā atdodot paliek pašam vairāk. Tā ir pārdabiska pieredze, ja tā padomā, nekur šai izplatījumā nav tā, ka jādod un tad paliek vairāk. Piemēram, ja saule atdodot savu enerģiju paliktu vairāk, tad sen viss izplatījums aiziet bojā. Ja kādai zemei, kur nokrīt, kādai planētai aiziet izplatījumā kāds akmens gabals, ja viņai pašai tad paliktu 2, tad tā planēta pieaugtu līdz neticamiem izmēriem. Nekur šai izplatījumā, tātad es atkārtoju, nav tā, ka jādod, tad paliek vairāk. Tikai tavā un manā sirdī. Jo tas ir neparasti. Ja kāds puisis iet uz randiņu, piemēram, iemīlējies, viņš nopērk par 10 eiro puķi. Un iedod tai meitenei, un tā meitene pasmaida un varbūt iedod buču pretī un saņem to ziedu ar prieku un pateicību. Vai tad tas puisis nav tā it kā būtu milzīgi kaut ko ieguvis? Interesanti, ja viņam tos pašus 10 eiro uz ielas pienāk kāds un tik dod naudu un atņemtu. Nezinu, vai viņš aiziet tikpat, cik labi, es kādu cilvēku iepriecināju ar 10 eiro dāvanu. Interesanti, kāpēc vienā gadījumā tu atdod un tu jūties aplaupīts burtiski, otrā gadījumā tu atdod un tu jūties ieguvis. Atbildi ir mīlestībā. Jo abos gadījumos tu kaut kā iedod otram cilvēkam. Vienā gadījumā iemīļotam, otrā gadījumā, varētu sacīt pretiniekam. Mīlestībā atdodot paliek vairāk. Šis vairāk ir pārdabisks. Tas nav no šīs planētas, ne no šī izplatījuma, ne no fiziskās pasaules. Prāts. Prāts ir divos veidos, es varētu sacīt, tā ievadam ir vēl ko stāstīt, bet tā ievadam pārdomām divos veidos tavs un mans prāts nav no šīs pasaules. Pirmkārt, radošs, vai nav neparasti? Es tagad runāju dažādus vārdus šeit jau labu brītiņu kamerā. Jūs, kas klausaties, ja jūs paskatītos, jūsu galvā dzimst savi vārdi nepārtraukti. Nav tā, ka jūsu galvā skan tikai mani, bet ja es kādu domu jums iedodu, jūs sākat viņu domāt un rodās vārdi no kurienes. Radošs. Šai izplatījumā, ja kaut kur kaut kas ir radošs, tad tikai tajos noteikumos, kā viņam ir noteikts kaut ko dot uz āru. Mūsu prāts nepārtraukti rada idejas, domas, vārdus no nekurienes. Otra lieta prātā, kas nav no šīs pasaules, tas ir interesanti skatoties zvaigžņotajās debesīs, kad tu skaties un redzi, cik neskaitām daudz tās zvaigznes. Tad iedomājies, viņas skatās lejā un apskauž tevi, jo viņas visas ir saskaitāmas. Visu, ko var saskaitīt 1, 2, 3, var saskaitīt arī priekšpēdējais un pēdējais, ja tikai dod pietiekam laiku. Gan smilšu graudiņu jūrmalā, gan zvaigznes izplatījumā un planētas. Visu var saskaitīt. Izņemot mūsu prāta robežas. Izrādās to, pat zinātnieki ir atklājuši, nav daudz gadu pagājuši, kopš viņi to atklājuši. Mūsu prātā ir informatīva bezgalība. Tātad, jo es vairāk iemācos, jo vairāk tur ir vietas. Ja mācos vienu valodu, vietas ir 2, ja mācos 2, vietas ir 3, un tā tālāk līdz bezgalībai.
Nekad nebūs prātā tā, ka tu vienu vārdu iemācies un kāds iepriekšējiem iemācītais vārds aizmirstās. Līdzīgi kā datorā, piemēram, ja tu esi piepildījis pilnu atmiņu, tad, lai kaut ko ieliktu, kaut ko jāmet ārā. Mums prāts tāds nav. Iedomājies, mēs nesam sevī savā prātā informācijas bezgalību. Nekur nav bezgalību šajā matērijas izplatījumā, izņemot manās un tavās smadzenēs. Prāts un sirds. Ikdienā mēs viņus it kā lietodami pat nepamanam, ka esam pārdabiskas būtnes. Neviens šajā izplatījumā, neviens ne dzīvs, ne dedzīvs, nekas nav pielīdzināms tam, ko mēs spējam. Mīlestībā dodot paliek vairāk pašam, no kurienes prātā bezgalība un radošums. Starp citu, es varētu citēt Bībeli, Jauno derību, apustulis Jānis rakstā teikumu, kas mīl, tas Dievu ir redzējis. Jā, prātā un sirdī mēs esam pārdabiski. Tad es aicinu vēl vienu mirkli tam veltīt, un tad atgriezīsimies pie jau iepriekš redzētās tabulas. Un proti, divas tās pamat kļūdas, ja tā drīkstētu sacīt, mūsu domāšanā. Un tad es arī paskaidrošu, kāpēc man ir šāds jocīgs uz kakla spilventiņš. Divas kļūdas šajās jomās būtu prāta un sirds kļūdas. Iesākt droši vien ar sirdi, un tad turpināsim ar prātu līdz šī raidījuma beigām. Sirds kļūda, tā, ko es esmu novērojis un ko man iemācīja tad, kad es gāju pie bērniem, pie bārenīšiem, pat dzīvu vecāku. Viena kļūda, ko es tā kā pamanīju jau bērnībā, kas ir aizsākusies un kas bojās viņiem visu viņu dzīvi, tiem, kas mīlestību no bērnības nav pieredzējuši. Šī sirds kļūda ir, kad mīlestību saliek kopā vai vienādo ar izdabāšanu. Ja tu mīlestību īstenībā neesi pieredzējis un tu viņu sāc sacerēt, tu saceri mīlestību, kas dara tev visu laiku pa prātam. Cits vārds būtu lutināšana, bet izdabāšana, tas ir tas nesmukākais no tiem vārdiem. Jo tur palutināt drusciņu, tas tā. Kaut gan man vienmēr ir pārsteidzis, ka ja bērnu vecāki, piemēram, izmet uz ielas un pasaka, mēs tev nemīlam, viņi tieši tāpat salauž viņu sirdi. Un tās sekas ir tieši tādas pašas kā tad, ja to bērnu lutina. Tas man vienmēr ir pārsteidzis un licies, lutināšana, vecāki danco apkārt, cenšas, jā, bet tā bērna sirds, kad viņš izaugs, būs tieši tāpat satraumēta. Tas ir tiešām pārsteidzoši. Būs tieši tikpat satraumēta, kā tad, ja nemīl. Kas nozīmē, ka tā bērna patiesā sirds zina, ka lutināšana arī ir nemīlēšana. Lutinot kādu, mēs savā veidā darām savu prātu, nevis esam godīgi pret otru un ļaujam viņam īsti godīgam būt un saklausam. Un pasakam godīgi, ja viņš man kāpj uz galvas, ka tas sāp, ka tas nav patīkam, bet tikai smaidu un tēloju, tad tā ir patiesībā nemīlestība. Jo sekas ir tieši tādas pašas. Tātad mīlestības un lutināšanas novienādošana traucē tiem, kas nav mīlestību pieredzējuši bērnībā, traucē bieži vien, ja ne visas, tad pusdzīves garumā noteikti. Piemēram, tad, kad pienāk laiks iemīlēties un ar pretējo dzimumu sākās attiecības, tad šie cilvēki bērni, kuri nav mīlēti pietiekami, parasti, tad, kad viņam kāds patīk, sāk nevis godīgi pasmaid, nevis godīgi parunājas, paklausās, bet saspringst un sāk mēģināt uzminēt, kas tam otram patīk. Drusku jau šī īpašība droši vien ir mums visiem, bet tas trakais ir, ka tu pat neatļaujies būt. Tu pats, jo tu uzskati, kad iemīlās, tad izdabā. Kur ir tā skumjā puse? Pirmkārt, tu pats neesi godīgs un visu laiku saspringsti tā otra cilvēka klātbūtnē, kuru tu esi iemīlējis. Otrkārt, tu no otra to sagaidi. Īstu mīlestību, kad tev viņa tiks parādīta, kad kādreiz viņa pateiks, man kaut kas nepatīk, vai es tev nepiekrītu, vai es uz tevi esmu šodien dusmīgs, tad tas cilvēks uzreiz domās, ka mīlestība pagājusi. Parasti šie cilvēki uzreiz arī sabrūk, ja attiecībās ienāk strīds, kaut pirmais, viņam liekas, ka tās attiecības ir samaitāts. Jo sajūta ir, ja tas otrs man nesmaida un neizdabā, tā tad viņš man nemīl. Traģiski. Mīlestība un izdabāšana, tā ir tāda ļoti izplatīta sirds kļūda. Es šeit runāju par bāreņiem, bet ja godīgi, ja es neesmu no bērnības pieradis, ka man ir Dievs debesīs kā tēvs, kas gādā, kas mīl tēvišķi, kas neizdabā man, bet mīl. Ja es to neesmu iepazinies un uzzinu par to 20 gadu vecumā, tad savā ziņā man jāsacina, garīgi mēs viņa priekšā arī esam kā bāreņi. Un tad izrādīties var, ka tu secini, ka Dieva nav, tāpēc, ka viņš neizdabā. Tāpēc, ka nenotiek tā, kā tev gribētos, un tu neiemācies pamanīt un uzticībā saņemt,
ka var notikt tā, kā viņam gribās, un varbūt tā ir vislabāk. Mīlestība un izdabāšana vingrinājumiem, garīgiem vingrinājumiem, pārdomām un sarunām arī jums savā starpā, draugu, ģimenes locekļu starpā. Ļoti vērtīgi būtu 3 sarunu tēmas tomēr iziet cauri pārdomās un, ja ir iespējams, arī pārunās. Pirmā tēma – attiecības ar sevi. Vai tu proti sevi mīlēt, vai tu visu laiku mācies sevi lutināt un izdabāt? Un interesanti, vēl šovakar pat, ja šī ir brīvdiena, tad vēl šis vakars pats parādīs, un tu pats savā pieredzē redzēsi atbildu šo jautājumu. Vai tu sevi lutināsi, vai tu zināsi, kā sevi mīlēt un darīsi kaut ko, kas ne tikai iepriecina, bet arī kas ir veselīgi un kas paceļ dzīvības spēku un tonusu. Attiecības ar sevi. Mīlēt vai lutināt? Sēdiet pie televizora ar lielu paku čipšu un saldējumu šonakt, vai vakarā iziet ārā svaigā gaisā pretī pavasarī, ja vēl kopā ar labu kompāniju vareni. Tā ir mūsu izvēle ikdienu. Mīlēt un izdabāt. Es tikai atgādinu vēlreiz, ko jau pieminēju par to bērnību. Redz, mīlestība dod dzīvības spēku. Lutināšana žņaudz. Ja tu sāc sevi šodien lutināt, agri vai vēlu, tev sāks aptrūkties spēka un burtiski gandrīz elpas. Tamdēļ, ka viens garšo uzreiz, viens varbūt uzreiz neliekās tik garšīgs, bet iznākumā ir tieši pretēji. Lutināšana noteikti noved pie problēmām, lielām vai mazām. Mīlestība noteikti noved pie dzīvības spēka. Pat tad, ja tur ir problēmas, tev vienmēr pietiek enerģija viņas risināt un azarta turpināt. Pirmā tēma – attiecības ar sevi. Tā iet cauri visai dzīvei, katram vakaram, ja, kad mēs izlēmjam, ko tad es tagad darīšu. Kā ir mīlēt, kā lutināt. Jo šeit es esmu iemācījies pats priekš sevis vienu lielu gudrību, kā gribēt būt veselam, kamēr esi. Mēs visi mākam ilgoties pēc veselības, tad, kad uznāk slimība. Bet vai mēs mākam ilgoties pēc veselības, kamēr slimība neuznāk? Kas nozīmē priecīga kustība brīvā dabā, regulāri, jeb kā teica zinātnieki Oksfordā, 3 lietas laimīgam cilvēkam būs nepieciešamas. Kustība, pateicība, kompānija. Tā viņi 3 veidos noformulēja, kas laimīgiem cilvēkiem visā pasaulē ir kā pazīme, kā līdzgaitnieks laimīgam cilvēkam. Vēlreiz pateicība, kompānija un kustība. Visi šie 3, kā nu mēs viņu ikdienā izprotam. Otrs saruna tēma. Pirmā bija attiecības ar sevi, otrā attiecības ar otru cilvēku. Atkal ir jāpārdomā, vai mēs esam gatavi otru mīlestībā pieņemt, kas nozīmē arī piedot viņam to, ka viņš neatbilst manai ilūzijai, manai iztēlei par otru cilvēku. Es zinu, ka daudzi tā nedomās, un vēl vairākiem varbūt tas neliksies patīkam. Man pašam nepatīk šie teikumi, ko teikšu. Un tomēr, reiz Jēzum vaicāja, kad sieva bija šķīrusies no daudziem vīriem, viņam vaicāja, kas būs pēc augšām celšanās, nu vaicāja tā ar smīniņu, ja? Kas tad būs pēc tās augšām celšanās, ar kuru no saviem bijušajiem vīriem, tad viņa tur dzīvos kopā debesīs, uz ko Jēzus nevis atvairīja šo izaicinājumu, bet nopietni atbildēja. Pēc augšām celšanās mūsu miesa būs līdzīga eņģeļu miesai. Tur vairs neprecēsies, nešķirsies. Tātad dzimuma atšķirības paliek šīs dzīves laikā. Kas tur tik skumjš? Grēka dēļ mēs šajā dzīves laikā, šajā pasaulē, es saku to, ko Bībele ir mācījusi, bet šajā pasaulē mums tā arī nebūs aizsniedzama, nebūs iespējama īsta vīrišķība un īsta sievišķība satikt. Jo grēks to ir samainījis, un pēc Jēzus vārdiem, ka pēc augšām celšanās Dieva pasaulē vairs netiks atjaunota dzimuma atšķirība. Tā tad iecerēto vīrišķību un iecerēto sievišķību tā arī nesatiksim. Tas princis baltā zirgā tā arī paliek tā jauno meitu sapņos. Un tā princese, kur ir jautra, draudzīga, seksīga un viss cits, ko jaunais princis, puisis iedomājās, tā diemžēl arī paliek nesatiekama. Tāpēc es to saku, ne lai skumdinātu, lai stiprinātu, nesteidzieties šķirties. Jo parasti mēs šķiramies tāpēc, ka tā mana otra puse neatbilst tam debesu standartam, ko mana mīlošā sirds ir izdomājusi. Bet man ir jāsaka, pēc Jēzus vārdiem, ja pareizi saprotu. Šeit arī neviena neatbildīs. Es varu ilgoties līdz pat nāvei un tā arī nesaņemt. Kāpēc? Tāpēc, ka grēks ir izmainījis. Tāpēc, ka es arī kā vīrietis vairs neesmu tāds, kā iecerēts.
Mani skumdina nedaudz šie vārdi, bet vienlaikus arī dod spēku patiesi, ka tās gaidas ir debešķīgas. Tā mana vīrišķība, kas pamostās tīņu gados, viņa ilgojās pēc tās oriģinālās sievišķības. Bet, diemžēl, bieži jāsacina, ka tā īstā, tā sieviete, kas te pa zemes virsmu staigā, viņa tomēr ir atšķirīga no tā, kas ir manās ilgās. Līdzīgi kā mēs, puiši, diez vai esam sapņu prinči baltos zirgos, jā. Vīrišķība un sievišķība, mīlestība un izdabāšana attiecībās ar otru ir ļoti svarīgi šo tikt galā. Citādi tik daudz laulības no balvas un dāvanas kļūst pa kaut kādu nastu, ko tu panes sakostiem zobiem. Bet taču Bībele skaidri saka, laulība ir dota tāpēc, lai dzīve būtu pilnīga, nevis lai, tā sakot, būtu grūtāk. Trešās attiecības ir... Un to varbūt visgrūtāk vārdiski pateikt, lai kādu nenošķirtu vai neatstumtu, bet attiecības ar augstāko varu, ar Dievu man gribētos sacīt, bet tikpat labi šīs attiecības var būt ar to, ko tu domā, un tur arī, jā, bet ja tur pretī nebūs Dievs, man būs grūti laikam tos teikumus pabeigt. Un tomēr, vai tu no sava liktenes sagaidi izdabāšanu, vai esi gatavs saņemt mīlestību? Ko tava diena atnesīs? Tava personība, tava šodiena, tava pieredze. Gribētos vienu, saņemam kaut ko citu. Vai mēs mācamies atpazīt tur mīlestību, vai redzam, ka kāds mums nav izdabājis un secinām nav mīlējis. Šis īstenībā ir kaut kā īpaši svarīgs jautājums, bet īpaši grūti par viņu tā prātot un vārdiski noformulēt. Bet 3 līmeņos mums sirds kļūda vai pat sadziedināšana ir vajadzīga. Attiecībās ar sevi, kā mīlēt, kā izdabāt. Attiecībās ar otru cilvēku, mīlēt vai izdabāt. Un ko es no viņa sagaidu, ko es viņam dodu. Un attiecībās ar augstāko, vai es sagaidu no sava liktenes, no savas šodienas. To, ka notiks tā, kā es ļoti gribu. Vai iemācīšos saņemt to, ko viņš, kas likteni ir nolēmis, ko viņš ir gribējis. Tik daudz par sirdi, par prāta kļūdu, un tagad, lai ļautu mazliet to pie tā spilvena, mazliet smaidīgā, prāta kļūda, tā pamatkļūda prātā, ko es novēroju mūsu laikmetam, ir tas, ka prāts nezina savu vietu. Tas, ka mēs skatoties ārā pa logu, vai šobrīd jūs skatoties TV ekrānā, tie, kas skatās, līdz galam neatpazīstam, cik daudz tu redzi mani TV ekrānā vai redzi savu istabu un TV ekrānu. Un cik daudz tavs prāts ir pielicis kaut ko no sevis klāt. Cik daudz, piemēram, skatoties uz mani, tu redzi, kas es esmu, un cik daudz tu paliec pie saviem priekšstatiem, ko tu domā par to, kas te runā. Prāts bieži vien domā vai rada sev ilūziju, ka viņš redz īstu realitāti. Es šeit tikai no mūsu fizioloģijas. Acis ir apaļa bumbiņa. Viņa ir savienota ar nervu, kas gaismas signālu, kas manī acī šeit krīt iekšā, nolasa un aizsūta smadzenēm kā gaismas signālu. Tajā vietā, kur šai acis bumbiņai burtiski tā kā dūrē, ja šī būtu acis, tad te ir nervu gals. Šajā vietā, kur nervu gals sajieta to bumbiņu, mums bilde neuztverās. Teorētiski, ja būtu godīgi, skatoties taisni uz priekšu, kaut kur šeit lejā, ja nemaldos, man ir melns pleķis, es neredzu bildi. Interesanti, paskatoties taisni uz priekšu, vai jūs redzat kaut kur melnu pleķi? Nē. Tāpēc, ka to melno laukumu, kur bilde netiek uztvērta, manas smadzenes kā ideāls dators. Šeit būtu vērts parunāt. Ja domājieties, cik lielu datoru jaudu vajag, lai iztaisītu grafiskās programmas. Man cilvēki saka, tos jaudīgākos datorus vajag, lai spēlētu tur tādas lielas spēles un ko, nevis tāpēc, lai darītu lielus darbus. Ja? Cik lielu prāta jaudu vajag, lai bildi uztaisītu. Tavas un manas smadzenes ne no dzimšanas. Dzimšanas brīdī man šķiet to melno punktu mēs vēl redzam, bet tad viņas iemācās un nepārtraukt aizpilda. Grozi galvu, cik strauji gribi, to melno punktu nevar noķert, jo smadzenes visu laiku papildina bildi. Lūk, kur viens piemērs, taisni uz priekšu skatoties, 10% no bildes nav bilde, bet tavu smadzeņu aizpildīts. Bet ja nu tikai tie nav 10%, bet vairāk, mēs tā to nezinām. Es esmu ieslēgts savā domāšanā, tu savā, un visu laiku esam pārliecināti, ka redzam realitāti, sarunājamies viens ar otru, bet īstenībā, es teiktu, liela daļa tomēr paiet, mēs sarunājamies ar savu iedomu par otru cilvēku.
Nu, tā ir tā pamatkļūda, kuru, cik es saprotu, gan Indijas domāšanā, gan grieķu filozofijā, gan vēl, kur paskaties, var redzēt, ka ir īpatni liela uzmanība pievērsta tieši šim, tā prāta izkustināšanai vai izšaubīšanai no tā stāvokļa, ka tu esi pārliecināts, ka tu visu redzi, ka tavas sajūtas ir atbilstošas, ka tur, kur tu dusmojies, citādi nemaz nevar, tur, kur tu apvainojies, kā gan vēl, bet īstenībā daudz kas no tā ir patiesi tīri tava prātošana. Šeit man vēl jāsaka, man nepatīk to vārdu sacīt, bet tomēr, ja es pareizi saprotu Bībeli, tad kopš grēkā krišanas mūsu prāts ir pielīdzināms nevis kungam, bet prostitūtai. Proti viņš visu laiku izgudro, viņš visu laiku kalpo, izdarot pasūtījumus. Manas emocijas, vai tad padomā pats savā pieredzē, vai ir kaut kur tev kaut kas nepatīk, bet prāts saka, ka nekā nepatīkama nav. Vienmēr, ja man kāds, cilvēks nepatīk, man vienmēr ir prātā konkrēts teikums, kāpēc. Vai nav jocīgi, ka emocija tik ļoti labi saskana ar prātu? Tā nav. Prāts vienmēr drusku seko emocijai, griba, kas arī kaut kādā ziņā saistīta ar to, kas man iekšējā pasaulē. Prāta kļūdas novēršanai, par to arī šodien un turpmākos raidījumus vēl vismaz 1 vai 2, ja laiks ļaus un Dievs dos, mēs vēl padomāsim. Otra prāta kļūda ir, kas ir, un tagad saku jums vienu patiesi vērtīgu atziņu, patiesi, kas manā dzīvē, un ne tikai manā, es zinu, ar citiem, ar ko es runāju, ir atgriezusi šo atziņu, saprotot, ir mazliet vairāk naudas un nedaudz vairāk laika dzīvē palicis. Un kas, protams, arī nozīmēs, vairāk mazliet prieka par to, kas tev šodien pieredzams. Tātad tēma ir šīs divas, ja jūs viņus atpazīstat, vārdes. Ja es tagad izvilktu no kabatas vienu vārdu un uzsēdinātu sev uz viena pleca, un otru vārdu uzsēdinātu sev uz otra pleca. Un viņš tā sēdētu, un ja jums, ko viņš saka? Viņš saka kva, viens saka kva, otrs saka kva. Tāpēc vārdas, ka viņš saka kva. Tad tā viena vārda ir kva, kvantitāte, otra vārda ir kva, kvalitāte. Tautas valodā daudzums un labums. Un tā viņas man te sēž uz pleciem. Kva, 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 kva. Ja, viena otra. Proti, kāds sakars starp daudzumu un labumu? Vai var cilvēks, būdams normālā prātā un domāšanā, pateikt tādu teikumu? Ja man būtu vairāk kvantitāte naudas, es dzīvotu labāk. Vai šo teikumu mēs dzirdēsim tikai trakomājā, vai tomēr arī kādreiz uz ielas, vai varbūt manā un tavā galvā kādreiz iezogās šāds teikums, ja man būtu vairāk daudzums naudas, es dzīvotu labāk. Par dāmām šeit pat runāt, žēl. Ja man būtu mazāk kilogramu, es ietu dejot. Ja man būtu mazāk gadu, saka kāda dāma, es teiktu savu īsto vecumu. Tagad man tāds diskomforts pateikt, kāpēc jūs jautājat man vecumu? Ja? Par ko iet runa? Kā var cipari parādīt kvalitāti? Kā tas ir iespējams? Kā tas ir iespējams, ka šodien mūsu mīļās sievietes ir novests līdz tam, ka es, garīdznieks, pasaku, šī diena ir svētīga tavā dzīvē. Un tu, sieviete, ejot mājās, uzkāpjot uz svariem, uzzini, ka tu sver 95 kg. Jautājums, vai tu to vakaru sēdi bēdājoties par to, ko svari teica, vai priecājoties par to, ko mācītājs teica? Man tas mazliet skumdina. Par vīriem, protams, tas pats. Ja es tev teikšu, tu esi svētīgs un kabatā tu neatradīsi naudu, tu uzreiz teiksi, ko tad tu te mācītāji runā. Bet to es vēl kaut cik varētu, tā sakot, saprast. Bet svari, mīļās dāmas, neļaujiet, tādas jūs nesiet. To jums visu laiku iestāst, to jūs vai no citām dāmām nokopējat vai vēl kaut kur. Bet nedrīkst būt tā, ka tu uzkāp uz svariem, uzgriežās kaut kādi cipari. Bet tie cipari īstenībā sieviešu svariem ir emociju cipari. Kā justies šovakar labi? Neesmu palikusi resnāk, ne 2 kg nomest. Vai slikti? Plus 7 kg, ko lai dara? Kas ir autoritāte tavā dzīvē? Vīrs, kas saka, tu man patīc, es tev mīlu. Vai svāri, kur saka, ārprāts. Un tad tu to vīrs, ej prom, man jāiet badoties vai sportot. Tie ir tikai cipari. Nav, nevienam cilvēkam uz pasaules nav liekā svara. Ir tavs svars, kuru tu vai nu nes, vai nu tad met nost, ja viņš ir pa lielu, bet nedrīkst būt nekas lieks mums, jo tie taču esam mēs.
Jau citi cilvēki tāpat uz mani skatās un uz tevi tādi grēcīgā pasauli, ka, nu, būtu jau labs, ja tik daudz nerunāt. Nu, būtu jau labs, ja tik daudz neklusēt. Nu, būtu jau labs, ja nedzert. Mēs visu laiku nemākam ieraudzīt, ka otrs jau ir labs, ka man viņu nav jāuzlabo, jākomentē. Kvalitāte un kvantitāte. Un tāpēc es priecīgi, ka es atradu šo spilvenu, ka nu pat ir vērts skatīties un gandrīz šo kadru nopauzēt un ielikt sev kā grāmatzīmi. Kāpēc šis kadrs būtu vērts liekams kā grāmatzīme? Tāpēc, ka to mums šī pasaule visu laiku grib atņemt. Es kā garīdznieks tikai to varu jums iedot atpakaļ, jo pasaulē ir daudzi, kuriem ir svarīgi, lai jūs to nezināt. Kvalitāte ar kvantitāti savieno galva. Tieši kā šai bildē. Kvantitāte, kvalitāte, bet pa vidu galva. Reiz es šo stāstīju ielu bērniem viņa dienas centrā. Pēc kādām nedēļas divām skolotāji prasa, nu kā tad tur gāja mācītāji? Nu normāli, visu parunājām, viņi prasa, ko ta mācītājs stāstīja. Un viens puika tāds žipčiks stāsta. Nu viņš teica tur kvantitāte, un tad tur tā, nu viņš tā kā uz pleciem nerādīja, viņš tā rādīja. Tā kā tā kvantitāte un tad tā kvalitāte, pa vidu mozg. Precīzi viņš pateica, tieši šādi. Mēs, kad šo teikumu saprotam, mēs varam smīnēt kā uzvarētāji, mums vairs netiek klāt. Jo kas ir tie cilvēki, kam gribās, lai mēs to nezinām? Kas ir tie cilvēki, kam gribās, lai tu katru dienu ticētu, ka vairāk būs labāk? Nu, tie, kas no vairāk pelna. Droši vien bodnieki. Droši vien vēl kādi, kuriem ir svarīgi, lai tev nevis pietiek ar to, kas tev ir, bet lai tev ir visu laiku konstanta sajūta, ka kaut kas nepietiek, un tad varbūt tu ieskries arī pie viņa veikalā kaut ko nopirkt. No otras puses, vai ir vērts lielus veikalus būvēt, zinot, ka viņus piepilda nelaimīgi cilvēki? Zinot, ka laimīgs cilvēks nepavadīs savu brīvdienu vazājoties gar letēm, krāsainām precēm? Nezinu, jā, tāds mums ir laikmets, bet tieši tāpēc, ka laikmets ir tāds, mums ir vienkārši jāmācās, lai savu laikmetu izdzīvot, lai savu dienu nodzīvotu. Nevis to iztēles dienu, ja būtu, bet to dienu, kas ir. Un tamdēļ es šo vēlreiz atgādinu. Tavu dzīvē daudzumu un labumu savieno tava galva. Tu notici. Reizēm tīri reliģiski notici, ka vairāk kvadrātmetri nozīmē labāka dzīvošana, un tad tu ieguldi savas dzīves gadu, naudu, laiku, vēl ko. Beigās tiec pie tiem kvadrātmetriem, nu, to es tālāk nestāstīšu, kas tur ir, jo tas stāsts ir skumjāks nekā sākotnēji cerēts, tā es pateikšu. Proti, ja tu esi cerējis, ka vairāk būs labāk, ja kādam liekas, ka īsts vecis ir tad, kad viņam ir mocis, ja? Un nevis tad, kad viņam ir sirds, godīga, laba, bruņnieciski, ja gribat. Bet mocis, nu tad viņš tiek pie tā moča un pētnieki saka, ka eiforija par jebko. Nu šitāda mākslīga eiforija ir maksimālais ilgums, cik ilgi var noturēt, esot 3 mēneši. Tātad ilgākais, cik tev no kāda mantas iegūšanas būs labums, ir 3 mēneši. Vienalga, vai tā būtu jauna māja, mašīna, vēl kaut kas. Pat es teiktu cilvēks mainot, piemēram, jaunu sievu ņemot. Eiforija neilgs īpaši ilgāk. Un ko pēc tam? Un pēc tam ir tā sajūta, varbūt nav pareizā māja, varbūt nepareizā sieva. Tā arī mēs bieži vien nenoniekam pie tā, ka manas acis nepareizā virzienā skatījās. Par kvalitāti, kvantitāti es vēl turpināšu nākamajās reizēs, bet šoreiz vēl tikai pateikšu tādu tehnisku jēdzienu atkal, lai mūs nepieviļ nepārtraukt. Daudzumam, kvantitātei slēdzis ir tāds apaļš, griez, cik gribi. Varat prasīt matemātiķiem, sakiet, kāds ir pēdējais cipars, skaitlis pirms bezgalības? Vai ir pēdējais, aiz kura vairāk nav? Tā teikt, miljards, un nākamais bezgalība. Un te ir interesanti, nav. Viņi saka, ka viņi tādu nevar nosaukt. Skaitļi ir savā veidā tiecās uz bezgalību, bet bezgalība nav skaitļi. Tas ir tā neparasti. Tātad ciparu loģikā tos kilogramus, tos visu var griezt bez apstājas. Un nekad nebūs tik daudz, ka vairāk nevarētu būt. Nekad nevar nopirkt tādu datoru, ka nevarētu būt lielāks, tādu veļas mašīnu, kurai nevarētu būt vairāk apgriezienu, mašīnu, kurai nebūs lētāks, dārgāks, kaut kas vēl. Visu laiku šie vairāk, mazāk jēdzieni, viņi visu laiku turpinās. Tas ir apaļš slēdzis. Kvalitāte ir, un es šeit lietošu padomu laikā jēdzienu lietot no krievalodas, rubiļņiks. Tas ir kvalitātes slēdzis. Tas ir ieslēgts un izslēgts. Tas ir tā kā gaisma tavā istabā. Tu vai nu viņu ieslēdz, vai izslēdz. Tu nevari gaismu. Tagad ir slēdži, kur gan var uzgriezt mazāk, vairāk, protams, jā. Bet tomēr kvalitātei tā tad ir
ieslēgts, izslēgts. Citēšu Sokrātu, 2300 gadi ir pagājuši, kopš viņš šo saka. Uzlabot pilnību nozīmē to sagraut. Mans garīgais tēvs Roberts Feldmans teica, labu pulksteni pie meistara nenes. Ja pulkstenis rāda laiku, viņš ir pilnīgs. Ja es tikai tāpēc, ka es esmu miljonārs, ielikšu savam pulkstenim vēl 3 rādītājus, es vairs nevarēšu laiku nolasīt. Uzlabot pilnību nozīmē to sagraut. Cik neparasti, vai ne? Kvalitāte un kvantitāte, un te nu mēs esam. Tu ēdi siermaizi, kāds atnāk un pasaka, vai tu zini, ka siermaizi var uzlabot? Uzliksim vēl salātu, gaļu, vēl vienu maizi, vēl. Un tu sākumā pat nesaproti, ka tev siermaizi nozakta. Tikko kā tev siermaizē uzliek vēl kaut ko virsū, tas ir kaut kas kvalitatīvi cits, nevis vienkārši uzlabota maizīte. Maizīte, ja viņa ir laba, viņu nevar uzlabot. Viņu var vai nu samaitāt, vai izbaudīt. Runa ir par sviestmaizi? Nē, runa ir par tavu šodienu. Runa ir par tavu šodienu. Vai tu izbaudi un priecājies par kvalitāti, vai nē? Es atceros sevi kaut kādos, vēl laikam pat 20 gadi nebija. Bija kādā savā depresijā iekritis un gāju tepat Rīgā pa Ziedoņu dārzu. Un eju tāds nodurtu galvu un domāju vairāk par nāvi kā par dzīvošanu, jo negribās un spēka nav un vēl kā. Un pēkšņi tā vienreiz dzirdu putni dzied, pavasaris kaut kāds to laikam bija. Vienreiz dzirdu tā dzied un skaļi tā nevar nedzirdēt. Vēl viens tā. Un pēkšņi sajūtu tādu īstu, kā lai pasaka, skaudību. Tādu vecākā brāļa skaudību. Kas te notiek? Putns tāds mazs radījumiņš. Un sēž un dzied tā, ka ausis krīciet. Es tik sarežģīts, savā veidā grandios radījums iepratīm putnam, un nevis dziedu vai klusēju, bet reāli iekšēji raudu. Šī pastaiga man ir palikusi atmiņā, tagad ir vairāk kā 25 gadi pagājuši, bet es joprojām atceros, tas bija tāds viens īpatnes pagrieziena punkts, ka es saprotu, kaut ko es nepareizi redzu. Nevar būt tā, ka viņš redz tik daudz skaistāka dzied pilsētas parka vidū, kur apkārt ir mašīnu troksnis un cilvēku pilns, bet dzied. Un es, cilvēks, tik varens un iecerēts, eju nodurtu galvu. Es sapratu, ka līdz tam man likās, ka tā pasaule, ka mana dzīve, mana neveselība un vēl kas ir tāds, ka man negribās dzīvot. Toreiz tai parkā pēkšņi. Es sapratu, ka pasaule nebūs pie vainas, kaut kas manī ir jāatrisina. Jo pasaulē, kurā putns var tik skaisti dziedāt, man ir jādzied 3 reizes skaļāk un skaistāk. Prāta vingrinājumus mēs vēl turpināsim un, ja ļauts, turpināsim prātot, jo pirmo daļu par sirdi es pastāstīju, cik tā pārdomājot, cik sirds ir gudra, kā viņi zina savus 6 vecuma posmus, kur katrā vecumā tev vajadzēs savu mīlestības veidu, lai sirds justos pēdusi, lai pietiktu dzīves prieks un enerģija. Tad tagad mēs sāksim nākamo posmu, tie 6 logi, par kuriem stāstīju, tie mīlestības vajadzība, dažiem no mums, dažiem no jums klausītāji. Viņi ir tādi kā aizsvīdoši. Ja paskatītos tabulā, tad mēs varētu skatīties, tā tabula paliek dažiem tādu pavisam maza un neredzama. Un tad mums ir dots prāts, jo tas ir sirdī. Ja nu sirdī tev ir ienācis nemīlestība, ja nu sirds ir patiesībā pārakmeņojusies, jo katreiz, kad tevi iesita, katreiz, kad tevi nolamāja, katreiz, kad tevi atstūma un tavu smaidu neatņēma ar smaidu, katru reizi sirds mazliet pārakmeņojās. Viņa ir liela. Viens rupšs vārds vai viens pliķis neko neizdara. Bet šī pasaule nevienam no mums nav bijis tā, ka tikai vienreiz. Tamdēļ daudziem sirds ir pa daļai, daudziem drusku un dažiem pavisam pārakmeņojusies. Ko ar to sirdi izdarīt? Ko darīt, ja vārds mīlestība tev neizraisa prieku un smaidu, bet drīzāk cik ilgi par to var runāt? Tad nākamreiz turpināsim, kā tam visam uzlikt jumtu, lai tā mājiņa, tā sirds mājiņa ar tavām asarām neizmirkst. Mums ir dots prāts, prātosim nākamreiz. Laimes skola, vadītājs Rolands Eimanis. Paldies, ka klausījāties!
Mani sauc Ēriks Niedra, un mūsu raidījumā par cilvēkiem, notikumiem, vidi, par patēriņu precēm, modi un mūziku, par visu to, kas iespaidojas mūsu sadzīvi un veidojas mūs tādus, kādi esam šobrīd. 12. sērija, 1978. 79. gads, Imantdienas Jāņu skola.